Jēkabpils pilsētas pašvaldībā norisinājusies svinīga ceremonija, kuras laikā trīs Latvijas pilsonības kandidāti deva svinīgo solījumu par uzticību Latvijas Republikai. Kļūstot par Latvijas pilsoni, apsolu būt uzticīgs Latvijas Republikai. Apņemos būt lojāls Latvijai un godprātīgi pildīt Latvijas Republikas satversmi un likumus. Solos aizstāvēt Latvijas valsts neatkarību, stiprināt latviešu valodu kā vienīgu valsts valodu, godīgi dzīvot un strādāt, lai vairotu Latvijas valsts un tautas labklājību. Apliecinu, ka mana rīcība nekad nebūs vērsta pret Latviju kā neatkarīgu un demokratisku valsti. Nu jau nepilnus divus gadus spēkā ir kārtība, ka personas, kuras tiek uzņemtas Latvijas pilsonībā naturalizācijas kārtībā, solījumu dod svinīgā ceremonijā. Tas ir pēdējais solis ceļā uz Latvijas pilsonību. Šodien solījumu devušajiem iedzīvotājiem tagad jāgaida ministru kabineta rīkojums, kas viņus oficiāli pasludinās par pilsoņiem un atļaus noformēt Latvijas pilsoņu apliecinošu dokumentu pasi. Bet pirms šī pasākuma pilsonības pretendentiem bija jāiztur vairāki nopietni pārbaudījumi, jāapliecina latviešu valodas prasme, kā arī sekmīgi jānokārto satversmes pamatnoteikumu, valsts himnas teksta un Latvijas vēstures zināšanu pārbaude. Jēkabpils novada iedzīvotāja Marija Brasova stāsta, ka iegūt pilsonību gribējusi jau sen. Sen jau vīrs teica, nu dzīvojos tev ilgi jau, no 63. Gada, bērni pilsoni, visi nu, sen teica jāliek. Nu tā kaut kā neuzdrošinojas, un tagad meita Anglijā dzīvo, gribas aizbraukt ciemos. Not, pirmais bērniņš būs, no tā es saņemos un nokārtoju to pilsu. Pirmo reizi arī nenoliku vesturi, no, otru reizi sanāca. Jēkabpilietei Juzefai Loginai doma par pilsonības iegūšanu radās pirms diviem gadiem. Ka saņemos, ne jau no pirmas reizes, bet nu, sanāca. Ar otru reizi sanāca. Bet nezinu, es te dzīvoju visu laiku, var teikt. Cik sevi atceros no diviem gadiem, domāju, tā kvajāk vienreiz. Viss smagāk man bija ar to vēsturi un satversmi. O, tur man viss grūtāk gāja. Latviju uzskatāt par savām īstajām mājām? Par... Jā. Nekur citur. Pat citu pilsētu nevar uztvert par savu māju. O, Jēkabpils un visi. Solījumu devušie Jēkabpils puses iedzīvotāji atzīst, ka pēc pilsonības iegūšanas izmantos iespēju piedalīties vēlēšanās, kā arī ceļot. Sandra Pēgiļkalne, Kārlis Bukacinskas, Vidusdaugavas televīzija.